Restorāns International SV ieviesa pirms tam Rīgā neredzētu koncepciju ar nelielām porcijām, kad par samērā zemām cenām viesiem ir iespēja nogaršot vairākus ēdienus vienā reizē. Teiksim, viena lielā steika vietā var pasūtīt 3 līdz 5 dažādus ēdienus un padarīt vakariņas vai pusdienas daudz baudāmākas. Ēdienkarte piedāvā dažādu valstu augstas kvalitātes ēdienus, un tie ir gatavoti slavenā Andrejas Mačenko, bijušās Konto Zivju restorāna guru, vadībā. Klientu loks šajā restorānā ir ļoti plašs. Sievietēm, kurām nepatīk pārēsties, šis restorāns ideāli piestāv. International SV ir interesants romantiskām vakariņām, kad vairāki ēdieni tiek pasniegti viens pēc otra. Nesteidzīgas vakariņas ir arī pieejamas degustācijas ēdienkartes. Ģimenēm restorāns būs labs, jo katrs atradīs sev piemērotus ēdienus. Neskatoties uz to, ka restorāns ir ārpus aktīvā centra, restorāna popularitāte strauji aug un piesaista vairāk un vairāk pastāvīgo klientu, kā arī turistu. Šovasar tika atklāta arī āra terase, kur viesiem ir iespēja nobaudīt vīnus, kā arī interesantus kokteļus. International SV maina ēdienkartes katrus 3 līdz 4 mēnešus, un šogad jūnijas sākas tieši ar jaunu vasaras ēdienkarti.